Šonedēļ bija debesbraukšanas diena. Svētki, kas neuzkrītoši mums pagāja garām. Bet varbūt arī tāpēc, ka šo divu mēnešu laikā jau esam pieraduši, ka daudz kas paiet garām. Ir radusies jaunā normalitāte, un mēs vairs neuztraucamies. Nezinu, kā jums, bet man ir iestājusies tāda, kā jaunās normalitātes rutīna. Ir jau pierasts. Nav vielu prieku, nav arī vielu bēdu. Varbūt tāpēc nav slikti mazliet aizkavēt debesbraukšanas dienu. Mazliet vēl saķert to aiz astes. Jo debesis jau nav tikai zilais plašums virs mūsu galvām, bet arī tās sekundes ārpus telpas un laika, kurās mums iet ļoti labi. Tās ir debesis. Kad jutāmies kā debesīs pēdējo mēnešu laikā? Vai varbūt vairs nesaprotam, kā tas ir justies kā debesīs? Arī debesbraukšanas diena ir viena no mūsdienu cilvēkam visgrūtāk saprotamajiem svētkiem. Varbūt tie ir vispār nesaprotami. Ko nozīmē, ka Jēzus dodas debesīs? Kā tas notiek? Par ko te ir runa? Taču ne jau burtiskā veidā, ne jau kā ar helikopteru vai liftu, bet kā? Par ko te ir runa? Taču varbūt nemaz nevajag un arī nevar saprast. Vācijā ir tāda interesanta tradīcija. Debesbraukšanas dienas dievkalpojumus rīkot brīvā dabā. Zem zilām debesīm, kurās raudzījās Jēzus mācekļi, kad viņš izzuda to skatam. Bet varbūt te nav runa tikai par atrašanos līdzīgā vidē kā viņi. Bet gan par to, ka atrasties dabā, nozīmē būt tur, kur ne viss ir saprotams. Vai mēs saprotam, ko dzied putni? Vai saprotam, par ko murrā kaķis? Par ko šalts vējš? Par ko čab lapas? Vai skrien skudras? Vai mēs saprotam, par ko vēstī ūdens kritumā kritošā ūdens skanējums? To nevar saprast. Un mēs nemaz netiecamies to saprast. Mēs klausamies. Mēs vērojam. Mēs sekojam līdzi dzeņa klabināšanai. Mēs ieklausamies tajā, ko nevar saprast, bet gan ko var uztvert pavisam citādā veidā. Varbūt ar debesbraukšanu ir tieši tāpat. Kā ar putnu dziesmām, vējšaukām, koka skaņām, velti censties tā saprast, bet tā vietā atveldzēt dvēseli, to skaņās, ļauties to skanējumam, veistījumam, iedarbībai. Tieši tas nāk mums par labu. Ieklausīties dabas skaņās, ieklausīties debesbraukšanā. Ieklausīties Dieva Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Amen. Mana rinavo, kas lūkšā tai tevi
debesbraukšanas dienas psalms ir 47. Ieklausīsimies arī tajā. Visas tautas plaukšķiniet rokas. Gavilējiet Dievam ar līksmu balsi, jo kungs visu augstais ir bijājams, dižens ķēniņš pār visu zemi. Viņš pakļaut tautas mums un liek ciltis mums zem kājām. Viņš izraugās mums mantojumu par lepnumu Jēkabam, kuru viņš mīl. Dievs cēlās gavilēs, kungs raga skaņās. Dziediet Dievam, dziediet, dziediet mūsu ķēniņam, dziediet. Jo visas zemes ķēniņš ir Dievs, dziediet dziesmu. Dievs ir ķēniņš pār tautām, Dievs sēž svētuma tronī, tautu augstmaņa pulcējas kopā, Abrahāma Dieva tauta. Jo Dievam pieder zemes stiprie, cik viņš augsts. Gods, lai ir tēvam un dēvam un svētajam garam, kā iesākumā bija un tagad būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā brīdī mēs izsūdzēsim Dievam savus grēkus, jo svētīgs ir tas cilvēks, kuram grēki apklāt un piedot. Tāpēc mēs sacīsim šajā brīdī grēksūdzes lūkšanu iekšēji vai skaļi, kā mēs to katrs vēlamies. Visspēcīgais Dievs, žēlvīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esam apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man kauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva Jēzus Kristus mana pestītāja rūkto ciešanu un miršanas dēļ es Tevi lūdzu. Apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad apvieciniet to sacīdami jā. Jā. Dievs to ir dzirdējis. Kad nu jūs savus grēkus esiet izsūdzējuši, un ticībā stiprinājušies Jēzus Kristus nopelnā, tad uz tādu jūs grēksūdzi kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Visspēcīgais Dievs, mums, kas šajā dienā apliecinam Tava vienpiedzimušā dēva, mūsu pestītāja debesbraukšanu, dāvini mums, kā arī mūsu dvēselēm, būtu mājvieta debesīs, kā arī mūsu dvēseles būtu debesīs. Šodien, šeit, tagad un mūžīgi. Caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Un tagad mēs ieklausīsimies divos lasījumos, kas runā par šīs nedēļas tēmu, ko šajā svētdienā pieminam, debesbraukšanu. Tie būs vārdi no evaņģēlista Lūkas rakstītā evaņģēlija, un arī no apustuļu darbu grāmatas. Jēzus tos izveda ārā līdz pat Betānijai un savas rokas pacēlas svētīja. Kad viņš tos svētīja, notika, ka viņš attālinājās no tiem un tika pacelts debesīs.
tad tie viņu pielūdza un ļoti priecīgi atgriezās Jeruzalemē un pastāvīgi bija templī slavēdami Dievu. Āmen. Tā par šo vēstīja Lūkas evaņģēlijs, bet apustuļu daru grāmatā ir rakstīts tā. Tad tie, kas bija sapulcējušies, Jēzum jautāja, Kungs, vai tu šajā laikā no jauna uzcēlis Izraēlam ķēniņu valsti? Viņš tiem sacīja, nav jūsu daļa zināt laiku vai stundu, ko tēvs ir novecis savā varā, bet jūs saņemsiet svētā gara spēku, kas nāks pār jums, un jūs būsiet mani liecinieki, gan Jeruzalemē, un visā Jūdejā, gan Samarijā, un līdz pat pasaules galam. Un to pateicis, viņš tiem redzot tika pacelts un mākonis uzņēma viņu prom no to acīm. Viņam aizejot tie cieši lūkojās debesīs un redzi, divi vīri baltās drānās pie tiem nostājās un sacīja, galvajieši, ko stāvat skatīdamies debesīs? Šis Jēzus, kas uzņems debesīs prom no jums, tāpat nāks, kā jūs redzējat viņu debesīs aizejam. Tad viņi atgriezās Jeruzalemē no tā sauktā Olīvu kalna, kas no Jeruzalemes ir sabata gājiena attālumā, pārnākuši viņu uzkāpa augšistabā, kur bija apmetušies Pēteris un Jānis, Jēkabs un Andrejs, Filips un Toms, Bartolomejs un Matejs, Jēkabs Alfeja dēls un Sīmanis Zelots un Jūda Jēkaba dēls. Tā Kunga evaņģēlijs. Āmen. Šajā brīdī mēs apliecināsim savu ticību, kopīgi sakot apustuļu ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Šorīt es pirmo reizi mūžā sapratu, kāpēc Jēzus debesbraukšanas dienu svin 10 dienas pirms vasaras svētkiem.
Kāpēc mācekļu Jēzus aiziešanas debesīs izgaišanas zilvijā tāvē pieredze ir ierakstīta 40 dienas pēc lieldienām un 10 dienas pirms vasaras svētkiem? Kāpēc mums ir šis 10 dienu laiks no debesbraukšanas dienas, kas bija šajā ceturtdienā, un vasaras svētkiem, kas būs nākamajā svētdienā? Jūs neticēsiet, kāpēc. Jums pat prātā tas nenāk, kāpēc. Man arī tā bija mīkla. Godīgi saku, līdz pat šim rītam. Bet par visu pēc kārtas, par to, kas notiek šajās 10 dienās pēc tam, kad Jēzus patiešām aiziet projām, aiziet debesīs pie tēva, kas notiek pēc tam, kad mācekļi Jēzu patiešām pazaudē uz neatgriešanos, ne tādā, ne citādā veidā. Ir kāda arābu tautas pasaka ar nosaukumu Beduīna gazele. Šajā pasakā notiek tā, ka tur nomirst kāds dēls, kuru viņa tēvs atrod mirušu. Bet vai šo viktiņa sitienu padarītu savai sievai panesamāku, tēvs ietina mirušo dēlu audekvā, atnesa mājās, un savai sievai stāstījis, ka nomedījis gazeli, taču nav poda, kur šo ēdienu sagatavot. Un tāpēc viņš lūdz sievai doties pie kaimiņiem aizņemties podu ēdiena gatavošanai, taču ar vienu nosacījumu. Tam ir jābūt tādam podam, kurā vēl nekad nav gatavots ēdiens bēru mielastam. Tam ir jābūt tādam podam, kas nekad nav piedzīvojis zaudējumu. Un sieva dodas pie kaimiņiem un jautā pēc šāda poda. Jautā pēc cilvēkiem, kuri vēl nekad neko nav zaudējuši, kuriem nav bijis nepriekš viena jātaisa bēru mielasts. Taču, lai pie kādām durvīm viņa klauvētu, visur pretī viņu sagaidījuši stāsti par zaudējumiem, ko kaimiņi bija piedzīvojuši. Katrs kaimiņš viņā izstāstīja savu stāstu. Nebija neviena ģimene, kurai būtu tāds pots, kurā nekad nav ticis gatavots ēdienas bērēm. Iztaigājus tuvus un tālus kaimiņus, sieviete atgriezās mājās tukšām rokām un teica, nekur nav tāda poda, kurā nekad nav ticis gatavots ēdienas bēdu pilnam mielastam. Tad vīrs pacēla audeklu un teicis, Lūk, te ir mana gazele, un mums ir tāds pots. Tagad ir pienākusi mūsu kārta gatavot ēdienu bēdās un bērēm. Skumīgs stāsts, un tomēr ļoti zīmīgs. Un stāsts, kurš mums kaut ko grib vēstīt šajā laikā starp debesbraukšanas dienu un vasaras svētkiem. Pasaka, kura vēstīja, ka sieviete, kura vēl nekad neko nozīmīgu dzīvē nebija zaudējusi, pirms patiešām sastapties ar to, bija sastapusies ar daudziem, daudziem stāstiem. Izrādījās, nav tādu māju, kurās nebūtu sāpju, nav tādu dzīvju bez sāpēm. Tas, protams, nekādā veidā nemazināja vēlāk viņas bēdas, taču izrādījās, Mēs visi esam vienā laivā. Mēs piederam pie vienas cilts. Mēs savās bēdās neesam vienīgie. Šis ceļš no vienām durvīm pie nākamajām sievieti gatavoja tam, ar ko būs jāsastopas viņai pašai. Tas iemācīja redzēt, cik vientuļi ir šie cilvēki aiz savām durvīm. Jo varbūt viņa bija pirmā. Kura tiem, ko tādu jautāja, vai jums ir pots, kurā nekad nav taisīts ēdienas bērēm? Nē, mums tāda nav. Nu kā tad nav? Nu tā. Un tad seko stāsts. Šis ceļš, ko viņa nogāja vēlāk, viņai vēstēja, tu esi viena, baisi viena, bet tev apkārt ir ļoti daudzi, kas zina, ko tas nozīmē. Tu tāda neesi vienīgā. Mums apkārt ir cilvēki, kas zina, ko tas nozīmē būt vienam.
Un te atklājas kāds paradoks. Esam vientuļi, bet kopā. Esam viena cilts. Kad Jēzus izgaisa debesīs, to zilvajā stāvēs, mācekļi palika vieni. Jau pieraduši pie jaunās normalitātes, ka augšām celtais te ir, te atkal nav, te nāk un te iet, te parādās un te pazūd, viņi piepieši apjaut, ka arī tas ir beidzies. Nekā tāda vairs nebūs. Nec tā, kas bija pirms Jēzus nāves, nec tas, kas sekoja pirmās 40 dienas pēc. Ko viņi darīja nākamās 10 dienas? Evaņģēlija par to pārsvarā klusē. Tāpēc es varu tikai teikt to, ko esmu sapratis pats. Es domāju, ka viņi, pāri palikušie 11 mācekļi, katrs šajā laikā, šajās 10 dienās pārējiem izstāstīja savu stāstu. Par Jēzu, kas ir zaudēts, par Jēzu, ar kuru kopā gāja un dzīvoja, šo savu stāstu par sapņiem, par dzīvi un arī par bēdām. Tāpēc ir sacīts, ka pārnākuši viņi uzkāpa augšistabā, kur bija apmetušies Pēteris un Jānis, Jēkabs un Andrejs, Filips un Toms, Bartolomejs un Matejs, Jēkabs Alfeja dēls un Sīmanis Zēlots un Jūda Jēkaba dēls. 11 cilvēki, 11 stāsti. No debesbraukšanas dienas līdz vasarsvētkiem. 10 vakari un viens vasarsvētku rīts bija nepieciešams, vai mācekļi piedzīvotu, ka ir palikuši vieni kopā viens ar otru. Jo katrs no viņiem debesbraukšanā zaudēja Jēzu. Un viņi stāstīja stāstus. Varbūt pašus pirmos stāstus, no kuriem vēlāk dzima tas, ko mēs saucam par evaņģēliju. Un stāstot šo stāstus, viņu bēdas nekļuva mazākas. Bet viņi uzzināja, kā tas ir, ka tevi otrs saprot. Kad tu sajūties saprasts un sadzirdēts. Mācekļi viens otram šajās 10 dienās kļuva par cilvēkiem, kuri zina, cik vientuļš ir otrs. Viņi katrs pats par sevi bija palikuši vieni, taču vienā telpā, vienā augšistabā, ar kuru tik daudz, kas viņos saistījās ar Jēzu. Mācekļi bija vieni, taču stāsti lika viņiem ieklausīties, sadzirdēt. Šīs 10 dienas neatsauca Jēzu atpakaļ. Bet tad, kad vasarsvētku rītā pēdējais stāsts bija izstāstīts, kaut kas bija mainījies. Vēl agrā rītā salvē jaustot, kad vēl bija tumsa, tika izstāstīts pirms došanās uz templi pēdējais stāsts un viņi devās ceļā. Nemaz nenojauzdami, cik neparasti beigsies tā diena. Un kas ar to sāksies, kas tajā atskanēs, ko viņi sadzirdēs, ko viņi ieraudzīs, jo viņi paši to nezinādami bija iemācījušies valodu, kas ļāva dzirdēt otru runājam tavā valodā. Valodu, kurā galvenais varbūt nemaz nav vārdi. Cik garas bija šīs 10 dienas, es nezinu. Kādiem šīs 10 dienas varbūt ir 10 mēneši, bet varbūt arī 10 gadi. Tās ir tik ilgas, līdz ir izstāstīts viss stāsts. Līdz stāsts ir sadzirdēts un palaists pa vējam. Palaists pa garam. Nevis palaists garām, bet palaists pa garam, pa vējam, palaists pasaulē. Un tad ir vasarsvētki un sāks dzīve pēc tam. Es domāju, ka tieši te un tāds arī bija draudzes sākums. Jo draudze ir cilvēki, kuri zina, cik otrs ir vientuļš. Tā ir jauna cilts, kas no mācekļiem veidojās, un tieši 10 vakari un viens rīts bija vajadzīgs, vai dzimtu jauna draudze, jauna cilts, jauna kopiena, baznīca, jauns gars un jauna piederība. Protams, šie stāsti nebeidzās ar vasarsvētkiem. Tie mācekļos un neskaitāmos citos turpināja dzīvot un augt un šie stāsti, bet viņi darīja iespējamus vasarsvētkus.
kādus to šodien pazīstam, un arī baznīcu. Patiesībā no šiem stāstiem arī sāka dzimt svētie raksti, jo tie bija svēti stāsti. Tie vēstīja par to, ko esam zaudējuši, un pavēra ceļu uz to, kāda dzīve vēl var būt. 10 vakaros un vienā rītā mācekļi saprata, ka viņi nevar viens bez otra, ka viņi ir vajadzīgi viens otram. Mēs esam vajadzīgi viens otram. Un draudze ir cilts, kas to apzinās. Mācekļi nepalika mūžīgi bēdīgi, viņi neapraksa sevi bēdās, viņi neļautām sevi aprakt, pēc 10 dienām tas mainījās. Vai citiem pēc 10 mēnešiem vai gadiem, bet arī tie parasti paiet, kā 10 dienas. Un mācekļi tajā pašā laikā neatstāja visu vienkārši aiz muguras, cilpodam tālāk, it kā nekas nebūtu bijis. Jo Jēzus bija teicis, nav jūsu daļa zināt laiku vai stundu, ko tēvs ir novecis savā varā, bet jūs saņemsiet svētā gara spēku, kas nāks pār jums, un jūs būsit mani liecinieki gan Jeruzalemē, gan visā Jūdejā, gan Samarijā un līdz pat pasaules galam. Citiem vārdiem, jūs saņemsit spēku dzīvot. Jūs saņemsit spēka avotu. Taču tas būs Jēzus gara avots. Tas būs krustā sistā un augšām celtā Kristus gars. Tā Jēzus gars, kurš vairs tā kā līdz šim bija kopā ar jums, nekad vairs nebūs. Nekad. Un rodas draudz, kuru no sākuma vienīgais, kas vieno, ir Jēzus zaudējums, kura piemiņ šo zaudējumu, mācas panest nepanesamo, un pieredz, ka cauri tam visam sākt starot augšām celtais, izvieties gars, rasties jauna cilts, viena miesa un viens gars, viena kristība un viens kungs, viens gars un daudz dāvanas, jauna zeme un jauna debes. Esmu bieži domājis, kāpēc eņģeļi, tie divi vīri baltās drānās, nostājās pie mācekļiem, kuri Jēzum aizejot, lūkojās debesīs, un viņi teica, ko stāvat skatīdamies debesīs. Šis Jēzus, kas uzņemts debesīs prom no jums, tāpat nāks, kā jūs redzējat viņu debesīs aizejam. Mēs jau zinām, ka ar eņģeļiem nekad nav tā, kā izskatās pirmajā brīdī. Arī šeit, man šķiet, tas nav pārmetums mācekļiem, bet gan ielūgums. Pastāstiet, kāpēc jūs stāvat skatīdamies debesīs, kāpēc skatieties debesīs. Esam ziņkārīgi dzirdēt. Pastāstiet. Un ko redzam? Mācekļi atsaucas eņģeļa domai, vismaz man tā šķiet. Un sapulcējas augšistabā, viss kopā, un sāk stāstīt. Un es domāju, ka viņi jūtas labi. Viņi nejūt kā paskrien laiks. Un ir brīži, kad viņi jūtas kā debesīs. Un nemaz nejūt šo atstatumu. Jo viņi ir kā divās pasaulēs. Viņi elpo no tā, kas bijis un kā bijis un nekad vairs tāds nebūs. Un elpo no šodienas, no augšistabas. Elpo no zemes un elpo no debesīm. Jo tikai elpojot no debesīm, elpojot no tā, kas tagad debesīs, var pamanīt to, ko nevar atrisināt tikai zeme viena pati. Ar zemes risinājumiem ir par maz, pēc būtības. Tāpēc neko daudz nelīdz, ka mācekļi 10 dienās pēc debes braukšanas, kā mēs to zinām, no evaņģēlijas stāstiem vēl arī cenšās izvauzēt Jūdas atstātajam tukšumam kādu cienīgu mantinieku. Viņi izvauzē, bet tas neko nemaina, tas īsti neiet krastā. Risinājumam ir jānāk no debesīm, jo debesīs ir risinājumi, kurus nevar atrisināt zeme. Tie ir risinājumi no turienes, kur tu jūties ļoti labi. Kur tavā dzīvē ir tās sekundes un tie brīži vai stundas ārpus laika un telps tie brīži, kuros viss ir ļoti labi. No turienes nāk risinājumi zemei. Jēzus mācekļi mīlēja Jēzu, arī kad viņš bija uzkāpis debesīs.
Šī mīlestība nekur nepazuda. Tajā viņi jutās kā debesīs. Viņi turpināja Jēzu mīlēt arī pēc tam, un no šīs Dieva mīlestības radās vasaras svētki. Dzima draudze, esam radušies arī mēs. No debesīm mūžīgi nākošās mīlestības gars tiecas piepildīt visu zemi, visu cilvēci, arī tevi. Tātad 10 dienas, 10 vakari un viens rīts. 11 stāsti. Un tomēr viens trūkst. Viņi galu galā bija 12. Trūkst tavējais. Un tad tāds nu būs mans aicinājums jums šajā nedēļā līdz vasaras svētkiem. Vai ir iesnējis eņģēls, kaut arī tērpies baltās drānās. Uzrakstiet savu stāstu. Savu stāstu par to, kā jūs esat pazaudējis Jēzu. Nevis kā jūs viņu atradāt vai ieguvāt vai atklājāt, bet kā jūs esat viņu pazaudējuši. Pāvils saka, ka mēs ticības dārgumu nesam trauslos mālu traukos, mālu podos. Tas man ļoti sasaucas ar to arābu pasaku. Šajos mālu traukos ir arī vieta tādam stāstam. Uzrakstiet savu stāstu par to, kā jūs esat pazaudējuši Jēzu. Un tad būs izstāstīta visi 12. Un ja kādam nav šāda stāsta, vēl nav šāda stāsta, tā tas var būt. Tas ir normāli. Tad vienkārši palīdziet šo stāstu izstāstīt tam, kam šāds stāsts ir. Vienkārši pieklauvējiet pie kādas dzīves durvīm un pajautājiet. Āmen. Šajā brīdī mēs gribam būt kopā ar visiem cilvēkiem, kuri ir grūtībās un bēdās, arī
ar tiem no jums, kas atrodas savā dzīvē kādā krēslā, kādā neziņā, kādā tumsā, kādā bēda ievajā. Mēs gribam aizlūgt par visiem mūsu vidū, kam ir vajadzīga palīdzība un atbalsts un aizlūgšana. Mēs gribam lūgt arī par šo laiku un laikmetu, par visiem, kas visdažādā veidā kalpo un darbojas pie tā, lai mēs šo laiku varētu pārdzīvot labāk. Mēs gribam aizlūgt arī par mūsu draudzi, par visu baznīcu, par visiem, kas to vada un tajā kalpo. Bet jo īpaši mēs Dieva rokās gribam nest tos, kas mums kā draudzē uzticēti. Un tā mēs Dieva rokās liekam Rudīti, Daci, Vinetu. Lūdzam par Artu, Ingu un Terēzi, Ešviju, Uģi, Svetvanu. Lūdzam par Sanitu, Daci, Gustu, Tatjānu, Elizabeti, Olīviju, Ivitu, Inesi, Žani un Kristīni. Un mēs arī gribam pieminēt mūžībā sauktos, aizlūdzot arī par viņu tuviniekiem un draugiem. Un tā mēs pieminam Lindu Ķīsi, kas mūžībā saukt 18. maijā, un Ilgu Spigovsku, kura mūžībā saukt 17. maijā. Mūžīgu mieru, kungs, viņiem dod mūžīga gaisma, lai spīd viņu ceļā. Un šodienas lozungu vārds šajā svētdienā ir: bet pie tevis ir piedošana, lai tev bīstas. Kā kungs jums ir piedevis, tā piedodiet arī jūs. Un pār visam Dievs saka: redzi, es visu daru jaunu. Mēs lūgsim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, Tu mūsu Kungs un Dievs, mēs nezinām, kad varēsim atkal nākt viss kopā. Daudzi esam vieni, bet neesam vientuļi. Un mēs Tev pateicamies, ka varam būt ar Tevi kopā un viens ar otru tā, kā to šobrīd piedzīvojam. Pateicamies arī, ka pamazam varam saņemt Tavu sakramentu, varam ļauties tā tuvumam, klātbūtnei, arī redzēt viens otru, gandrīz tikpat tuvu kā agrāk. Taču vairāk par to visu mēs gribam Tev pateikties šajā brīdī, ka varam ļauties Tavai svētībai un Tavai kalpošanai pie mums ik dienas, ik brīdi. Ka ir kāds dievkalpojums, kas nebeidzās un nesākās kādā stundā, bet kas ir ar mums vienmēr, jo Tu esi ar mums vienmēr. Palīdz mums ļauties šim dievkalpojumam, kas nekad pie mums nebeidzas, ko nevar nekas un nekā ierobežot. Jo Tu vienmēr kalpo mums, lai kur mēs būtu, lai kas mēs būtu, lai kas ar mums notiktu, lai ko mēs darītu vai nedarītu, lai ko mēs piedzīvotu. Tu vienmēr kalpo mums. Un tāpēc es Tevi lūdzu, Kungs. Kad es klausos mūziku, kas man iedvesmo, mūziku, kas liek manai sirdī pacelties un gavilēt un priecāties, tad tas ir brīdis, kad mana dvēsele gavilē Tev, slavē Tevi un piesauc Tevi. Kad es lasu kārtējās ziņas un tas, ko es tajās izlasu, mani sāpina un satrauc, tad vai šīs bažas un šīs sāpes ir man sauciens: Kungs, apžēlojies, Kristu apžēlojies. Kungs, apžēlojies. Vai tas ir mans sauciens Tev? Kad veikalā, transportā vai slimnīcā vai jebkur citur es pamanu, ka kāda virs sejas maskas smaidošās acis vēršas pret mani, tad vai tas, Kungs, ir man šodienas miera sveiciens, ko es saņemu?
un ka es arī uzmaidu pretī, ka miers ir ar tevi. Kad es mājās apvaju savas puķes un mazgāju virtuvē traukus, vai kad ūdens no rīta vai vakarā vīst pāri man mazgājoties, tad vai es atceros savu kristību un to, ka es esmu tevis glābts, mīlēts un pieņemts. Kad man acīs sariešas asaras, noraustas pleci un iedarbas balss, tad vai tad tā ir mana lūkšana tev, man sauciens uz tevi? Bet kad es Facebookā uzdaros kaut kam, kādam stāstam, kādai bildē vai dziesmai, ar ko es sajūtu mīlestību un žēlstību, tad vai tas tad ir man šodienas sprediķis, kuru es dzirdu? Vai tas tad ir tavs vārds, kurš sasniedz manu sirdi? Un tad, kad es sēžu savās mājās, savā istabā un varbūt esmu tikai viens pats un ēdu brokastis pusdienas vai vakariņas, nevienam neesot man līdzās un nekam nenovēršot manu uzmanību no tā, ko daru, tad vai tas ir tas mans svētais mīlests šodien? Tavas klātbūtnes mīlests, kopība ar tevi. Un kad es vakarā pieeju pie loga un vēroju, kā noriet saule, vai šīs dienas zūdošā gaisma ir tava svētība man, arī naktī un tumsā, tā svētība, kas vienmēr pie manis atgriežas un nekad nebeidz manī būt. To lūdzu caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Mēs lūksim tā, kā Jēzus mums ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Kungs, no tā, kas ir tavs, mēs tev pienesam. Pieņem mūsu un šīs dāvanas Jēzus Kristus dēļ. Mūsu Kungs, Jēzus Kristus, tanī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārvauza un deva to saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dota, to dariet mani pieminēdami. Tāpat viņš arī ņēma biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams. Ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem to izvietas par grēku piedošanu. To dariet, cikārt jūs no tā dzerat, mani pieminēdami. Mēs tevi piesaucam, žēlīgais debesu Tēvs, svētī svēto mīlestu visiem, kas te pie tava galda sapulcēti, no šīs maizes ēdīs un no šī biķera dzers, un līdz ar to saņems tava dēva miesu un asinis pēc viņa apsolījuma. Cikārt jūs no šīs maizes ēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi un augšām celšanos, tie, kams viņš nāk. Tā kunga miers vai ir ar jums visiem. Āmen. Tas kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Tagad un vienmēr. Āmen.